izstāstīji par fórumu līderi. Tas ir tāds milzīgs notikums, un tu esi savākusi absolūti brīnišķīgu komandu, kas kāpj uz skatuves ietekmīgākās sievietes katru savā jomā un arī biznesa sfērā. Kāpēc tu kaut ko tādu veidoji? Kad sievietei piesakās tas bēbis, tas sievietei ir tāds unikāls periods dzīvē, kad tu vari mazliet apstāties uz mirkli un padomāt, ko tu īsti gribi un ko tu īsti dari. Jo principā tu vari arī nedarīt neko. Viss ir, ja, viss ir kārtībā, tu esi stāvoklī, tu tagad auklē savu punci un savu mazo iemītnieku, bet tu vari arī izvēlēties kaut ko darīt. Un tajā brīdī, kad tu jau esi tāda nobriedus personība un saproti, kas tev patīk un kas tev izdodas un ko tu gribi, tajā brīdī tu vari nolemt, kādu ceļu tu tālāk iesi un ko tu darīsi. Un es tajā brīdī nolēmu, ka es gribu izdarīt kaut ko tādu lielu, grandiozu, skaistu, Un patiešām noderīgu un kādam vajadzīgu. Un tad es sāku analizēt, kas man pašai būtu interesanti, ko es pati gribētu redzēt un dzirdēt. Un ņemot vērā visu to pieredzi, kas man ir iepriekš konferenču organizēšanā, es sapratu, ka vispateicīgākā auditorija ir sievietes. Saliekot to iekšējo sajūtu, droši vien vēl kaut kur zvaigznes sastājās un to īpašo tādu intuīciju, ko varbūt dod arī tā stāvoklī būšana, kad tu visas tās sieviešu lietas un tādas izjūti vēl vairāk. Radās tā ideja, ka jā, ka vajag pamēģināt. Kad vēl, ja ne tagad. Ja? Un pat, ja tev nekas nesanāk. Nesanāk. Tu mierīgi auklē savu bēbi un viss ir kārtībā un meklē jaunus izaicinājumus. Bet sanāca lieliski. Atsaucība bija milzīga jau pirmajā gadā. Un tad es sapratu, ka jā, ka es esmu pareizā ceļa un ka tas ir jāturpina un darīt kaut ko, kas ir tik ļoti, ļoti interesanti pašam. Un ja tu redzi, ka tas tiešām ir noderīgi un forši arī citiem cilvēkiem, nu tad tas ir fantastiski. Šajā gadā, 14. maijs, ir tas datums, kad notika šis grandiozais fórums. Kas ir tie runātāji, kurus tu ļoti gribētu, lai sievietes iet un noklausās? Jo nu, tur ir absolūta zvaigžņu komanda, man šķiet. Katrai sievietei, jebkurā dzīves situācijā, jebkurā vecuma posmā, jebkurā veselas stāvoklī, kaut kas no tā visa būtu interesanti un tāds paņemams sev. Tāpēc ir 20 dažādas lektoras, 20 dažādas prezentācijas, katra 15 minūšu, mums tāds žurku skrējiens veselas dienas garumā. Un tā programma ir ļoti, es ļoti ilgi par to domāju, ļoti ilgi viņu tā virpināju un veidoju, lai tas tā organiski pāriet no vienas tēmas uz nākošo. Un, ja man būtu jāpasaka, kuru no daļām vai kuru lektoru īpaši paskatīties, tad es ieteiktu varbūt sievietē padomāt, nu, ja nav iespējas skatīties visu dienu, ko es, protams, absolūti iesaku. Programma sadalīta trīs daļās, kur pirmā daļa ir par profesionālajiem izaicinājumiem, otrā daļa ir par ģimeni, attiecībām, iedarbībām un trešā ir par personisko izaugsmi. Līdz ar to, nu, ja kaut kas ir jāizvēlas, tad izvēlties, kas jums šajā dzīves posmā ir svarīgāks. Visu raidījumu skaties STV pirmā.